Re, viss ēters ir te! Šobrīd kultūras viļņos ienirsim, metīsimies iekšā. Kontratenora Sergeja Jēgera siltā un maiguma pilnā balss šovakar skanēs Rīgas domā, igadējā koncertā Ave Marija. Programmā mūzika, kas pilna gaismas, ticības, cerības un mīlestības, un gluži kā vadmustīvs to caurvīs dažādu laikmetu un tautību komponistu skatījums uz Ave Marija. Vairāk pastāstīs Ilze Strainga. Kontratenora Sergeja Jēgera klausītāji gaida vienmēr. Un īpaši ir viņa un radošo draugu iedibinātā koncertprogramma Ave Marija. Skaistākās ārijas skanēs arī Eiropas Ziemassvētku koncertā Doma baznīcā. Koncertprogrammas atradumi ir kopā meklēti. Kā mēs to izdomājām? Drīzāk jau, ka es, Jānis vairāk, Agnese, viņi iesaka man skaņdarbus, kurus varbūt vajadzētu man izpildīt, kuri varbūt piestāvētu. Sākumā es tā kā nē, bet pēc tam jau jā. Bet, protams, ir skaņdarbi, kurus cilvēki nāk klausīties tieši manā izpildījumā, kuri būs nemainīgi. Tās ir gan Viljama Gomeza Ave Marija, šogad pirmo reizi būs dzirdama Valdes Zilvera Ave Marija, Saint-Saëns Ave Marija. Un, protams, slavenā Vladimira Vavilova Ave Marija. Kontrabasists Jānis Stafeckis veidojas aranžējumus populārām Ziemassvētku melodijām, un katram instrumentam meklēta sava muzikālā krāsa. Komponēt ērģelēm, violei, kontrabasam un balsi ir diezgan liels izaicinājums. Un ērģels, tas jau ir vesels orķestris, kuram, paldies Dievam, nav šī kontrabasa, varbūt picikāto vai kaut kādas, teiksim, īpašas artikulācijas, kas piemīt violei. Un mēs šai Ave Marija ievirzes programmai esam pievienojuši klāt tādas arī, nu, pasaulē zināmas tradicionālas Ziemassvētku dziesmas. Es šo svētku sajūtu rodu spēlējot un ja vēl var spēlēt kopā ar ne tikai ar kolēģiem, bet ar lieliskiem draugiem. Ir prieks. Sergeja Jēgera balss koncertā kļūs par vēl vienu domu ērģeļu stabuli. Un muzikālais vieglums top kopā ar ērģelnieci Dianu Jaundzimi Portnai. Ir skaņdarbi, ko mēs vienmēr iekļaujam, un arī no ēģeļa puses es vienmēr mēģinu attiecīgi konkrētiem laikam, ja tas ir Ziemassvētku laiks, kaut ko iekļaut repertoārā, un īpaši, ja tas ir doma baznīcā, lai arī cilvēki, kas pirmoreiz varbūt atnākuši uz Rīgas domu, lai viņi arī dzird, ko tās ēģeles spēja. Mūziķi, kā daudz cilvēku pasaulē, arī gaida laiku, kad dzīve atgriezīsies ierastajā ritmā. Es novēlētu sev un arī citiem, kuri ieklausās, varbūt, viedokļos, būt iecietīgākiem pret apkārtējiem, jo var just, ka tā nav, kā bija. Bet arī jāatcerās, ka nekad nebūs tā, kā bija. Nu, kas var būt labāks, ja cilvēks ir laimīgs un, protams, vesels? Sergejs Jēgers, Ave Marija, 27. Decembra vakarā, Rīgas domā. Ilze Strenga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.